Reiz runāju mikrofonā, tā ir arī mana pirmā reize. Es ļoti atvainojos, tas ir mans pirmais Corella story. Šajā klubiņā ar jums kopā esmu neilgu laiku, bet esmu ļoti priecīga, ka es šeit esmu. Un jā, sirsnīgs sveiciens visiem vēlreiz. Vēl vairāk priecājos par to, par mūsu tikšanos, par dalīšanos ar stāstiem par mūsu ceļu uz veselību. Jā, dzirdot šodien jūsu stāstus, es sapratu, ka tie ir tik unikāli, tik īpaši un tik neatkārtojami, kad jā, dažiem, tā skaitā arī man, caur sāpēm un asarām izdzīvoti. Bet ziniet, ja jūs to stāstu šodien dzirdējāt un vēl arī dzirdēsiet, tie viennozīmīgi ir veiksmes stāsti. Jā, kā Vineta mani pieteica, esmu Inuta Cirsa no Rīgas. Esmu divu burvīgu, nu jau pieaugušu meitiņu mamma, un pēc dažām dienām svinēšu savu 44. Dzimšanas dienu. Es ļoti priecājos, ka pasaulē ir cilvēki, pret kuriem liktenis ir bijis žēlīgs un kurus ir pasargājis no lieliem triecieniem, traģēdijām un nelaimēm. Es, diemžēl, neesmu to vidū. Un, jā, 2019. Gada nogalē jau ir pagājis diezgan ilgs laiks, bet mana ģimene traģiski un ļoti negaidīti piedzīvoja ļoti lielu un sāpīgu zaudējumu. Jāatzīst, kad mana pasaule sabruka, zaudēja pamatu zem kājām, un ķermenis kļuva nekontrolējams, un sākot no mužīgā haosa galvā un bailēm, trauksmēm, beidzot ar bezmiegu, bezspēku, vēlēšanos aizmukt no visiem un visa. Bet, jā, neskatoties to, ka es kategoriski jau sākumā atteicos no antidepresantiem, lietoju tikai ārsti ieteiktos vitamīnus, uztura bagātinātājs no aptiekas, bet, ziniet, tikai tagad saprotu, ka gada garumā mana atmiņas ir ļoti, ļoti sadrumstalotas un ļoti daudzas lietas es neatceros vispār. Jā, un uz nervu pamata sāsinājās problēmas ar ādu, kā jau tas stāstīja. Uz sejas parādījās akne uz aciem mūsu mīļā. Un, nu jā, man pat sākās reiboņi, koordinācijas problēmas sakarā ar lielo dzelzs trūkumu. Un es vēl kā tagad atceros, kad naktīs nevarēju aizmigt, miegs bija saraustīts un dienā atkal nebija enerģijas un spēka. Un tieši tajā momentā, šajā periodā man bija jāsāk strādāt jaunā darba vietā. Un es tik ļoti negribēju pievilkt savus kolēģus un baidījos no tā, ka es nespēšu izpildīt savu darbu kvalitatīvi. Man bija ļoti grūti apgūt kaut ko jaunu. Un jā, es tad nokļuvu tādā vāveres ritenī, kad darba laikā es nevaru sakoncentrēties. Man nav radošu ideju, ir radoši strādāt un nebija arī spēka nekādus kalnus gāst. Un pēc tam naktī es nevaru aizmigt, jo ļoti pārdzīvoju, ka neko neesmu izdarījusi. Jā, un es izmisīgi centos tikt prom no šīs situācijas, mēģināju iet pie ārstiem, gāju uz analīzēm, kā daudzi no jums, un meklēju problēmas risinājumu. Tas mani vairāk iedzina tādā bezspēcībā, jo rezultātu jau nebija, un arī, ja viņi arī bija, tad viņi bija tik īslaicīgi. Un tā es nocīnījos vairāk kā gadu, līdz pēc viena no Koraļu klubā pasākuma
Es saņēmos tomēr spērt šo soli un uzrunāju Vinetu. Un ar mērķi izmēģināt kādu poraļu produktu, jo man jau nebija ko zaudēt, vai ne? Un nevaru pat jums izskaidrot, kāpēc tieši tajā momentā, jo es jau arī pirms tam biju redzējis Vinetas postus, Vinetas ziņas, bet nu, šobrīd es saprotu, ka nekas dzīvē, viss dzīvē notiek ar kaut kādu mērķi, dēļ kaut kā, un nekas nav nejauši, un es domāju, ka tā bija zīme, ka tas ir mans īstais, nu, ka ir īstais laiks to darīt. Nu, jā, un tā sākās mans pārmaiņu ceļš. Tad es uzsāku tādu pilnu kompleksu organismā attīrīšanu vairākos posmos, tā skaitā dziļo attīrīšanos, un ļoti noticēju Vinetai, ļoti noticēju viņas profesionalitātei, noticēju produktiem, noticēju arī pati sev. Kaut gan sākumā dzīšos bija ļoti skeptiska, jo es nevarēju es nesapratu, kā manas mentālās problēmas ir saistītas ar organismu attīrīšanu. Kāds sakars ar vīrusiem, sēnēm un kur vēl no ar parazītiem. Tās divas pasaules, visam citas, ja? Bet nu, šobrīd es saprotu, cik ļoti es maldījos un cik ļoti tas viss ir saistīts. Un ļoti priecājos, kad nenobijos spērt šo soli. Tātad. Jā, nu, mani vēl ļoti motivēja, mani radi draugi, kas mani ļoti atbalstīja, un, ziniet, manus rezultātus redzēja pat ātrāk nekā es, un daudzi no viņiem arī pat tam man pievienojās, par ko man ir ļoti liels prieks. Bet, jā, sākot attīrīšanos, pirmā, protams, viennozīmīgi parādījās enerģija, kā jau daudziem no jums, protams, jā. Un, ziniet, cilvēkam, kurš jau iepriekš enerģijas baterējas jau bija man nosēdušās jau no paša rīta, kad es jau tikai cēlos, jā, un es sajūtu to enerģiju ļoti ātri. Un tad, ziniet, radās tāda nepārvarama vēlme meklēt arī citus risinājumus, kā tikt ārā no šīs bezcerības bedres, meklēt veidus, kā savu dzīvi padarīt kvalitatīvāku, pilnvērtīgāku, piedzīvot pozitīvas pārmaiņas. Jā, un es, protams, to visu darīju. Man ļoti, ļoti palielinājas arī darba spējas. Man likās, ka man smadzenes kūp, kustās un strādā uz visiem 100%. Un es tā izbaudīju to procesu, man pat patika sākt strādāt. Jā, un protams, es kļuvu arī emocionāli stabilāka un noturīgāka pret stresu, par ko liecina tas, ka es šobrīd strāvu jūsu priekšā. Jā, un, protams, uzlabojās arī noskaņojums, vispārīgā labsajūta tāda parādījās, un miegs uzlabojās, par ko es ļoti priecājos. Nu jā, tie bija mani tādi ieguvumi. Forš bonusiņš man bija arī vēl pie attīrīšanās. Jā, attīroties, es tā sajūtu tādu ļoti vieglumu sajūtu foršu. Zaudēju 3 mēnešos 7 kilogramus, kuri vēl joprojām no mani atraduši un dadzinuši un laikam neatradīs, tik izskatās. Kaut gan tādus uzturu ierobežojumus es ievēroju tikai dažas dienas, kad veicu dziļu attīrīšanos. Pārējās attīroties neko īsti neievēroju diētas. Un jā, par to bija ļoti liels prieks. Ziniet, es ļoti priecājos, ka savā dzīvē esmu atradusi koreļu klubu, dabas vielas un arī iepazinusies ar burvīgiem cilvēkiem. Un jā, izpratusi arī to, kā pareizi funkcionē mans ķermenis, ja? Un es to visu arī turpināšu, palīdzēt sev un citiem, jo tas jau ir kļuvis par manu dzīves veidu. Vienīgā piezīme beigās, ja? Ļoti forši, kad mums ir blakus, forši mīļi cilvēki, kas mūs atbalsta, grūtos brīžos ir blakus, bet ziniet, neviens mūsu vietā dzīvi nedzīvos, vai ne?
Tikai mēs paši sev esam parādā skaistu dzīvi. Un tas pirmais solis uz labajām pārmaiņām mums ir jāspēr pašiem. Un es domāju, ka mēs sev esam to parādā, lai visiem veicas. Tas bija mans stāsts par kā bezcerībā atrast cerību, vai ne? Un ceru, ka kādam tas noderēs. Paldies, mīļie!